Tchau. Skatīties, kā šitais. Parādīsi viņu tuvāk. Izņem vienu. Šitā rociņā parādi. Un pastāsti, kas tas ir. Buldozers. Roberts ir izņēmis visas savas dzeltenās mašīnas un grib parādīt kādam. Recycling. Roberts runās arī angliski. Šitais. Ekskavētors. Ko tu vari ar viņu darīt? Šitā. Grābt kausā kaut ko, ja? Jā, tad šitā var. Tad šitais. Wow, kāda interesanti. Lego. Kas taisīja tādu Lego mašīnu? I lost one piece. Un tad, zini, kur? You can tell us. Zini, kur? In English. Open door. Nezinu. Wow. Forši. Un kas tev tur iekšā? Tev Lego cilvēciņš arī sēž iekšā, ja? Lego cilvēciņš arī sēž iekšā. Yeah, and look, you can... Tu vari šitā. Tā arī es neredzēju to Lego cilvēciņu, es paskatīšos. Wow! Viņš tur ir. Un tad te ir nekas, bet te ir kristāls. Lego kristāls. Zagļa varētu uzbrukt tajā mašīnā. Lamborghini ir akur. O, parādi. Does the engine open? No. Tiešām. Lamborghini. Viņš brauc ātri kā Lamborghini? Kas ir? Zeltenais mazais mocītis. Oho. Par ko viņš pārvēršas, Robert? Dronu. Par dronu. Forši. Un šodien saule spīd. Tas gan ir foršais mocis. Es domāju, ka viņš tāds maziņš un neko nemāk. Viņš izrādās māk pārvērsties par dronu. Super duper, vai ne? Paskaties. He's broken. But I can fix it. Viegli var sataisīt. Roberts pats māk. Ja nemāk, tad nestēti. Aizlidoju motis. Robert? Miskas mašīna šitā ir. Ko viņa dara? Šitā. Viņa savāc netīrums, ja? Visādus mums. Šitā. Mums arī tāda bija pie mājas. Viņa var nolikt. Atceries, mums bija tāda pie mājas, ka mēs pārvācāmies. Jā. Un tā mēs tur metām. Ko mēs tur metām iekšā? Šitā arī var mest. Ko mēs metām tur iekšā? Visādas kastes, visādas... Stamps.
tos stamps, kur vorn. Vecus spilvenus. Visādas lietas, kuras vairs nav vajadzīgas mājās. Jā, yeah, and I keep everything. Jā, un Roberts visu gribēja paturēt. Tā bija. Jā, yeah, tos stamps. Jūs izmetāt. Tālāk, kādu mums gribi mašīnu parādīt vēl? Šitais arī var šitā. O, viņš rūts. Un šitā. Pašu button. Forši. The same button. Kas tev tur vēl ir? Siena ruļi? Siena ruļi, jā. Kombainam. Kas vēl šitās pa mašīnā? Šitā kas pa mašīnā? Šķīvis. Šķīvis arī dzeltens pareizi. Šitā kas pa mašīnā? Parāda, kā viņu rauc. Nodemonstrē. Tā ir ļoti interesanti. Es pēc tam nevarēšu sakārtot šito. Labi, tālāk. Tur var nospiest pociņu, un viņi brauc tam. Jā, un tad šitais? Pati uz priekšu. Un ar to regulē riteņš, ja? Jā, paskatīju. O, Robertam ir instruments. Kas tas ir pa instrumentu? Wrench. Atslēga, ja? Parādi. Kas tas ir? Ekskavātors. Kats, ja? Cat power! Viņš māk rakt arī, ja? Savā klausā. Ja? Pīpini. Kāda viņa skaļa taura. Šitā viņš atpakaļ gaitā brauc. Forši. Un tad busiņš. Šitien ir viens māziņš DPD busiņš. Tiešām. Iekšā. Iebraucis. Viņš viņu veda? Viņš viņu veda? Jā. Un tāpēc jau viņu veda? He gives everyone a package. Roberts teica, ka viņš katram atved paciņu. DPD busiņš. Jā. Kā durvis atvarās forši. Tas ir Mercedes busiņš, jā? Parādi. Vēlreiz. Mercedes busiņš. Jā. I don't know how to open this door. Oh, look. Izdevās. Tur vēl kādu var vest, jā? Forši. Tad šito arī. Kas esmu, no? Tikai atbrīlē nav. Tā kā onkulam denam. Šitais bija nolausts. Bet tagad tēc pielīmēja, ja? Paskatieties ar šito buldozeri. No, kāds maziņš. Rādi. Bam power!
Let's do this! Mazulītis. Baltos varētis. Let's do this! Let's do this! Tu nepastāsti, ka tev uz krakla arī ir buldozers. Lielais un dzeltens, ja? Piederās pie visām mantām. Pareizi, Robert. Nu, un parādi, kāds vēl tev te traki. Šito parādi tu vēl neredzot. Buldozerīts. Mazais buldozerīts. Vēl viens, ja? Viņš, es nolauzu, kad es biju maziņš. Bet Kola viņš... Buldozers. Bet viņš vienalga. Brauc. Un tāda mums ir šitāda mašīna. Oh. Es mammas darbā. Nopirki? Skaties uz šitiem un šitiem. Grūzās. Viņu sauc... Chase all the kids. Viņu sauc cat, ja? Ja. Parāda, kā viņš ceļās uz augšu. Pacēlās. Cik augstu pacēlās. Forši. Čau, čau. Un durtiņas arī viņam atverās. Un tur ir šoferis. Čeis ādkīs! Čeis izlīd. Čeis šoferis. Baižās lejā. Viņam ir skurstenis, traktor, un tāds šita. Cena vēl palikusi. Yeah, we don't need that, but... Kas tad mums ir nākošais? He's yellow. Jā, viena daļa viņam ir dzeltena. Aizbrauc pie miskasnieka. Šitos saskrūvēja. Pats? Kā? Tur bija... Šitā. Skrūvgriezes. Un šitā. Parādīs tuvāk, kas tas tāds ir. Vau! Viņam gan priekšā, gan aizmugurē ir kausi. Jā. Forši. Var pat pa izbraukt pastīties. Un viņš ir uz ķēdēm. Let's
Pastāstīja, ka tur čēdes ir. Let's do this. Remember scoop has this and that? Yeah. This is scoop. Vēl kaut ko rādīsi? Šitais arī griežās apkārt, ja? Pastāsti, kā tu man vakar rādi. Paskatieties uz šito. Tas arī ir kāt, ja? Tram power! Wow! Kā viņš māk apgriezties. Un viņš ir uz šitiem. Pa 360 grādiem uz riteņiem, ja? Un uz ķēdēm viņš ir. Viņam ir ķēdes un riteņi. Ko viņš kausā var pacelt? Visu ko. Tu vēl neparādīji forkliftu. Jā. Šitais ir mans forklifts. Viņš var pacelt. Paletes. Rekur viņam šitādas. Viņš arī strādā ar baterijām. Of course, this button doesn't work. Forši. Un kas vēl ir viņam? Piekabe, vai ne? Rekur. Parādi, kā viņu var pievienot. Piekabi noķē. Jā. Uz piekabas taču vēl kastītes bija. Kur tās ir? Pazaudējušās. Tur vēl bija kastītes. Daudz. Kā forši rūts. Čau, hukli. Raku zīme. Katrā darbā ir forklifts. Jā, lieto kašu aizvešanai un palešu pacelšanai. Tā kā šodien tāds mums stāsts. Rekur viens kabrioletiņš, kuru tu vēl neparādīji, maziņais. Jā. Rekur kabriolets. Tāds mums stāsts par dzeltenajā mašīnā. The number? Un tad šitais man vēl ir. Tas arī dzeltens, ja? Kas tas tāds? Bābā! Don't look me! Ei, kas tas tāds ir? Jail. Cietums, ja? Jail. Cietums. I'll break out the roof. Look, when you lift this up, you can't escape there, but... And that man ir vēl šitais. Tas ir no tavas dzimšanas pat, man liekas. Kad tev bija viens gadiņš, mēs viņu nopirkām. Viņa nolūz. Bet viņam tā patika šitais buldozerīts, ka mēs viņam pat riteņus apmainījām, bet saglabājām. Viņš ļoti, kad bija maziņš, un viņu spēlējās. Viņš arī ir kēt, parāda priekšu. Nē, viņš kaut kā
kāds savādāks. Tu neesi dzeltens, ko tu nokriti? Mazais uguns dzēsēs, nokrita. Labi, sakam atā. Vēl stāstīsi? Jā. Es promesosim. Šitais ir mans briks. Klucis, jā? Ekskavātors. Jā, to jau mēs rādījām. Un viss. Pasakiet tā. Teks tev. Agent Robert.